Re, viss ēters ir te! Tikmēr Briselē šodien pulcējušies visu NATO dalību valstu aizsardzības ministri, lai izvērtētu Krievijas radītos draudus pie Ukrainas. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs šorīt vēlreiz uzsvēra, ka joprojām neredz nekādu Krievijas karaspēku atvilkšanu no Ukrainas robežas. Drīzāk pretēji, Krievija turpina palielināt militāros spēkus. Un šobrīd tiešraidē esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Briselē, Ilzi Naglu. Sveiki, Ilze! Briselē šodien ļoti daudz svarīgu viesu. Kāds noskaņojums tur valda? Vai aizkulišu sarunās ir jaušams liels satraukums par Krievijas iespējamo agresiju? Sveiki, Anda, sveicināti skatītāji. Jā, nu šodien pēc būtības ir diena, kas iepriekš tika minēta kā Krievijas uzbrukuma brīdis Ukrainai, un tas ir zīmīgi, ka šajā dienā arī šeit ir sanākuši visi aizsardzības ministri. Tas netika tā plānot, šī ir kārtējā aizsardzības ministru tikšanās. Šeit Briselē NATO aizsardzības ministri tiekās. Bet nu, jāteica, ka gan aizkulisēs, gan arī oficiāli šīs noskaņas ir līdzīgas. NATO ģenerālsekretārs arī teica, ka cer uz diplomātisku risinājumu ar Maskavu, bet tomēr gatavojas uz vissliktāko, tātad uz Krievijas iebrukumu. Arī Britu aizsardzības ministrs Bens Wallis saka, ka Krievija turpina kara lauka slimnīcu veidošanu un strateģisko ieroču sistēmu, piemēram, raķešu izvietošanu. Tā kā rietumu pieeja šajā reizē faktiski ir vērtēt Krieviju pēc darbiem, nevis pēc vārdiem. Lūk, ko šodien teica NATO ģenerālsekretārs. Lūdzu video. Mēs turpinām nodot ļoti skaidru vēstījumu Krievijai, ka esam gatavi apsēsties pie sarunu galda un apspriesties ar viņu. Bet tajā pašā laikā mēs esam gatavi sliktākajam. Un ja Krievija vēlreiz iebruks Ukrainā, viņi maksās augstu cenu. Un mēs turpināsim atmaskot Krievijas plāns un darbības, lai viņiem būtu grūtāk veikt agresīvas darbības pret Ukrainu. Maskava gan apgalvo, ka daļa pie Ukrainas robežām savilktā karaspēka tagad dodas atpakaļ uz pastāvīgajām bāzēm, un, piemēram, šodien arī publicēta Krievijas aizsardzības ministrijas video, kur ir redzams, kā militārās kravas automašīnas to kolonu šķērso Krimas tiltu atpakaļceļā uz Krieviju. Un arī Krievijas medijos šīs darbības tiek plaši atspoguļotas, kritizējot rietumus par it kā panikas celšanu, kurai neesot pamata. Rietumi tātad, kā mēs esam stāstījuši vakar un šodien, uz šo šķietamo situācijas deeskalizāciju raugās ar skepsi, un arī Ukrainas prezidents Ludmirs Zelenskis apgalvo, ka pagaidām nav pierādījumu par to, ka karaspēka apjoms pie valsts robežām tiešām būtu sarucis. Krievijas diplomāti turpina uzstāt, ka Maskava grib, lai NATO publiski paziņo, ka neuzņems Ukraina NATO, bet NATO, protams, šādu solījumus nevar un nevēlas dot, uzskatot, ka katrai valstī ir tiesības pašai izvēlēties, kādā aliansē iestāties. Anda? Paldies tev, Ilze. Tā bija mūsu speciāla korespondente Briselē.